Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt vietām valsts rietumos līst un debesis ir lielākoties mākoņainis. Mazāk mākoņi ir valsts austrumos un tur arī gaisa temperatūra vietām svārstās tikai ap plus 2 grādiem. Tomēr kopumā rīts ir krietni siltāks, ja salīdzinām ar aizvadītajām dienām, jo gaisa temperatūra ir plus 8, plus 12 grādu robežās un pūš mērens dienvidu rietumu dienvidu vējuši vietām jūras piekrastē. Tas vēl ir brāzmains un sasniedz 16 metrus sekundē. Arī dienā debesis lielākoties aizklās mākoņi. Tomēr brīžiem tās skaidrosies, un ja dienas pirmajā pusē valsts rietumos, tad vēlāk pēcpusdienā arī Vidzemē ir gaidāms īslaicīgs lietus. Un saglabāsies dienvidu vējš, bet nu jau tas nedaudz pierims, un gaisa temperatūra šodien tātad plus 12, plus 20 grādu robežās, un siltāks būs valsts centrālajā daļā. Un šie varētu būt pirmie plus 20 grādi, kurus mēs sasniedzam šajā pavasarī. Arī Rīgā šodien būs lielākoties sauss laiks, vien dienas pirmajā pusē nedaudz uzlīs, un arī šobrīd jau gaisa temperatūra ir ap plus 12 grādiem, bet dienā gaisa iesils līdz plus 18, plus 19 grādiem un pūtīs mērens dienvidu rietumu dienvidu vējš. Arī tālākajās dienās sagaidīsim lietu, ja ceturtdien vietām, tad dienā jau galvenokārt tai visā valstī sagaidīsim nokrišņus un vietām valsts austrumos. Lietu var pavadīt arī kāda pērkona negaisa izlāde. Gaisa temperatūra naktī būs plus 8, plus 11 grādi, bet dienā nu jau nedaudz vēsāks, plus 12, plus 17 grādi un pūtīs arī brāzmains vējš, taču vēja brāzmas nepārsniegs 16 metrus sekundē. Piektdien nokrišņi būs mazāk, tie gaidām vien dažviet un gaisa temperatūra naktī plus 6, plus 9 grādi, bet dienām plus 10, plus 15 grādi. Un prognozes liecina, ka arī brīvdienās vietām uzlīs un arī saglabāsies brāzmains vējš, bet kļūs vēsāks un gaisa temperatūra nepārsniegs dienu laikā plus 6.